Māris bērni no Dzērbenes. Laikam varbūt arī esam īstajā vietā, jo mēs zinājām to, ka mūsu augstais kalns ir Latgaļu pils kalns. Un jūs šodien visu dienu tam arī esat veltījuši. Lai nebūtu vai pārtikumu, vai kā to teikt, mēs ir mazliet savādākī folkloras grupas biedri nekā parasti. Jo mums patīk arī tautas dziesmas, mums patīk arī prozas folklora. Un mēs veidojam tā kā mazu teātri vienmēr. Un šodien būs jāietā. Un mēs veidojam tā kā mazu teātri par kaut kādu noteiktu tēmu. Un mēs gan domājam, ka esam zaļā pļavā, labi, ka meitenes ir paņēmuši līdz rokdarbus. Jo tas, ko mēs rādīsim, būs daļa no mūsu vakarēšanas programmas. Un tajā ir izmantotas dzērbenes apkārtnē pierakstītas tautas dziesmas un prozas folklora anekdotes. Kāds koku stāsts, kāds nostāsts, kādi vārdi spēka vārdi, kādi ticējumi, kādi sakām vārdi. Nu, un tad to jau izdziedāt nav iespējams, tāpēc tas būs prozā, līdz ar to mēs esam mazliet savādāši, lai jūs zinātu, kā tas ir. Ir pienācis vakars, un visi jau ir, mēs esam noguruši. Tomēr tā kā gulēt negribāsiet, un pats tad vakaros vainu. Mēs adām, vai tamborējam, vai šujam, vai kā senos laikos. Plēsas kalus, darināja pastalus, vīzes. Varbūt, ka kāds jau ir noguris un gulēt kritiet. Tad miedziņi iemērksim būdens spannī, jo vēl jau nav meitas gulamais laiks, un vēl sietiņš nav uznaktī. Un cik tad ir starp mūsiem adītāju, cvērbēju, varbūt, kad varbūt ir tamborētājs, varbūt kāds māk vīzes pīt, vai pastalas taisīt. Man liekas, tur viens skalu plēsēs ir kādas trīs tamborētājas. Noteikti ar mums ir, jā. Jā, kāds šuvējs arī noteikti atradīsies, un tā tad vakarēšana tad var sākties dziediet ar mums kopā. Sīki mazi žagariņi, žagariņi, sīki mazi žagariņi. Paši pūtā, paši deg, paši pūtā, paši deg. Sīkas mazas meitenītes, meitenītes, sīkas mazas meitenītes. Paša svētā, paša saun, paša svētā, paša saun. Teic mamiņa darbu manu, darbu manu, teic mamiņa darbu man. Neteic manu augumi, neteic manu augumi. Kas no mana augumiņa, augumiņa, kas no mana augumi. Ja darbiņa nemācēj, ja darbiņa nemācēj. Nu, es tā skatos, slinkas jau visi ir manas meitas, bet viši jau kaut ko dara, kamēr viņas tur ādā. Tamborē, es varētu izstāstīt jums kādu senu spoku stāstu. No Dzērbenes galvenes. Tas no Dzērbenes. Tu varbūt vēl arī atceras tos labos laikus, kad bija tāds dzelzceļš Rīga pie Talova un bija Dzērbenes stacija. Bet tagad arī Dzērbenes stacijas vairs nav. Bet es stāstīšu par tiem laikiem ļoti seniem, ka tur, kur tagad bija Dzērbenes stacija, bija lieli, lieli meži. Vispār Dzērbenes apkārtni ir bagāti ar mežiem, un to mežu sauca pa Dzērbenes siru. Un kādā vienā vēlā vakarā gadījās vecam vīram iet sauri tam Dzērbenes siram. Un bija tāda nokrēsla, jau ziniet, tā kā ēnas un viss, un viņš tā iet, un tad Dzērbenes ir paīgi klusus. Un man jau var tā kāda seja, ka tās lielas klusums tā neumalīgi paliek.
Viņam liekas, ka kaut kas tā kā klapa. Kā vienreiz noklapa, otrreiz noklapa. Viņi sāk domāt, ka kāds viņam dzenas pakaļ. Recīts pieliek soli. Viņš pieliek soli, bet tā klapiešana nemitējas. Klap tāpat. Viņš jau sāk iet raitāk. Ar nekā vēl. Nu sāk tecmes, sāk skriet. Jo skrien, jo klap vēl trakāk. Nu, viņš vecs būdams un no tām lielām bailēm piekusis. Aizķeras kāja un iegāž graumali. Un ko jūs domājat? Viņam izkrīt pīpe no mucas un nokla pīpes vāciņš. Un tad nu tagad vecīs saprot, kas tā bijisi pa klabēšanu. Bet nu viņš jau pagulējis graumalī, atpūties un smaidīdams. Un pīpi kūpinādams, gājis vien savu ceļu tālāk. Ai, tu te ar to savu spoku stāstu. Es te tikko dzērbenes grāmatā izlasīju kaut ko vēl labāku. Labāk. Drusku jāstrāk. Un tu jau zini, man jau tie krogi pie sirds. Jā. Nu, tā kā dzērbenē viņu bijis varen daudz, tagad žēl neviena. Neviena. Bet toreiz taisa senos laikos, kur bija. Tik brauc, tur tik krogs, kur tik brauc, tur tik krogs. Arī dzērbenes stācijā bija nu, krogs. Tā nu klausies. Jā. Jā. Nu, tagad viens tāds vecs pavecāks onkuls arī iebrauc te krogā, jā. Dzērbenes krogā pašā centrā. Nu, viņam mājas tālāk uz drusku pusi. Jā. Nu, iebrauc, uzņem uz dūšas, jau tā silti labi dodās tālāk. Nu, viņš tagad brauc ar zirgu tālāk. Oh! Circeņu krogs priekšā. Jā, jā. Iež zirgu iekšā circeņu krogā. Nu, circeņu krogā vēl paiet stunda viena, stunda otra. Nu, tā kā sāk skatīties, jātaisās uz māju. Jā. Nu, tālāk ceļš ved uz dzestrenēm, tur nu, viņš brauc. Bet tur tā upe kaut kāda. Ir upīte, jā. Ir upīte. Un ko taisa tev savu upīte? Upītēs līkons, jau pasenos līdzes. Un viņš tagad brauc un pēkšņi viņam iznāk priekšā viens cilvēks un saka, palīgā jāiet ir tas līkons glābt. Kaut viņš sen ir slīcis, bet ir jādabū ārā. Nu, kas viņam pa aptumstumu piedzērs vai kā viņš brauc ar to slīkoni meklēt? Un tā viņš brauc un skatās pēkšņi uz ceļa viņam piesitās viens vīrs ar baltu sunīti. Baltu sunīti. Nē, ar baltu sunīti. Tā viņš kādu ceļa gabaliņu viņu pavada un ko domā palīdz vēl to slīkoni atrast. Esot viņš ar to slīkoni atradis, bet kur tas slīkons tālāk palicis, neviens nezin. Mājinieki gaida vienu dienu, gaida otru dienu, gaida trešo dienu. Nu, domā, vecīts ir ar galiem, nav vairs un cauri. Nu, ceturtās dienas vakarā pēkšņi ar milzīgu vēju atsitās durvis vaļā un stāv vecīts gluži novārdzis. Nezin, ne rīta, ne vakara, gluži mēms palicis. Nu, pēc kāda laika jau esot ar sācis runāt, nu, ka čarku ielējuši. Nu, te ir atlabis. Nu, kā redzi, jā. Tā ir atlaba. Kad par miroņiem runā, man bail paliek. Jā, uzmai, bail par miroņiem, kad runā, jā, tad dzīvāji. Par senajiem darbiņiem, kā kādreiz septiņās dienās kādi darbiņi bija jādara, un kā šodien mēs dzīvojam? Atradīs vienu silta saule, gaļu jāiet sniegu krāv. Vai nav žēl, vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Vai nav žēl, vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Otru dienu vietu slīja, beidām drieģis jāmerē. Vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Trešdien tevi savu dara, esu deņu nesējī. Vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Ceturtdiena tā pagāja, ar ļaudīmi runājot. Vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Piedienā ir tirgu braucu, pirku zīmu vai nadziņ. Vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Sestdienā ir kūru roka, es stāvēju raudādam. Vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt.
baznīcā ar zilstiem baliņiem. Vai nav žēl, vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Vai nav žēl, vai nav žēl, jaunu dienu pavadīt. Tik brauc par baznīcu. Jā, tik man iešāvās prātā. Pa baznīcu. Dzērbenē dzīvojas mācītājs. Un reiz viņš kancelē uzkāpis, sprediķa laikā, bieži vien allažiņš noliecies. Un kaut ko tur darīs. Nu, kad viņš tur darīs? Vienreiz, otrreiz, trešreiz. Bet kā vienu reizi cēlies augšā, tā kanna šim kaklā, tak laikam bija no tās kannas zēris kaut ko. Nu, dentiņu, nu. Nu, mācītājs, nu, ko te viņš var, nu, ko tu? Nu, bet tad draudze sākus, es zinu, tā kā smīnē, tā kā kas. Aha. Un mācītājs iekliedzies. Neskatieties manos darbos, bet klausieties manos vārdos. Bet tā būs. Bet vai tas ir tā arī anekdote, ja bija nostāsts? Tās ir nostāsts, tā ir bijis. Tā nav nekāda anekdota. Bet paklausies, es arī zinu, bet tas nav nostāsts, tā ir drīzāk anekdota. Un arī Dzērbenē dzīvojas tāds mācītājs vārdā Keislers. Jā. Viņam bija liels un līgs deguns. Jā. Viņš gājis, pakritis un iesaucies. Visu mūžu būtu nodzīvojis un nebūtu pateicis Dieviņam. Ar to savu līgo degunu? Jā, viņš esot uzkristis uz degunu un esot sasitis. Nu, redzi, nav nekāda vaina, ka tie kā jums ar tiem deguniem. Nemaz plastiskā operācija nav jātaisa. Nav jātaisa. Jā, labāk jau, ka viņš ir garš, bet nu sadzīvosim paši ar saviem deguniem. Kāds nu ir, kritīsim vai nekritīsim? Da, un tagad dziesmiņa no Vecpiebaldes novadā pierakstīta. Iemācīties šo dziesmiņu kopā. Tēvs man taisa ošalaini, kur dzēvenēja. Tēvs man taisa ošalaini, tēvs man taisa ošalaini. Līdus toku dzēvelēji, līdus toku dzēvelēji. Man jaudas dzīvi līti čirš, kiedas pasīdama māte auda zēģi. Es viņas maz redzu, kur saka, kur palika manas brilles,
kāpēc es iegāju virtuvē, kur es gribēju zvanīt, nepērciet zāles, trenējiet atmiņu, trenējiet atmiņu, jebkurā vecumā. Nu, bet bez jūs klātbūtnes nekas neiznāks, būs ļoti braši jāciet. Jāatceras visi zvēris dzīvnieki, pēc kārtas grāmatiņā viņi ir iekšā. Jā, māri, liela gudriniece ierakstījusi grāmatiņā. Jā, grāmatiņā. Man jau vecums, ka man tā grūti atcerēties. Jā, rekur ir Daini. Tev jārāda māri, priekšā. Jā. Nu, ja tu domā, ka tu arī sajauksi, nu, tad ne, tik nesajauksi tomēr. Jūs nedrīkstat sajaukt. Aizbrauca mans vīrelis tirgu tirgalā, nopirka mans vīrelis no